Vairāk nekā 60 no saimniecības Demenes pagastā izņemtajiem mājdzīvniekiem drīz meklēs jaunas mājas. Suņi esot draudzīgi, savukārt no 47 kaķiem tikai daži pieraduši pie rokām. Vairums ceļos pie ziedotājiem uz ārzemēm. Tā kā kakīši ir mežonīgi daudzi, tur ir jādomā par varbūt kolonijām, varbūt jā, kaut kur viņus pievienot citām kolonijām. Nu, to mēs vēl domājam. Šogad pārtikas un veterinārais dienas neatbilstošu dzīvošanas apstākļu dēļ izņēmis vairāk nekā 200 dzīvniekus, taču reālu risinājumu, kā mazināt bezatbildīgu saimnieku rīcību, šobrīd nav. Lai arī 1. jūlijā spēkā stāsies jaunas dzīvnieku labturības prasības, ierobežot vienam cilvēkam vai saimniecībai piederošu dzīvnieku skaitu nav iespējams. To nevar izdarīt, jo tas ir cilvēktiesību pārkāpums. Tur uzreiz būs tiesvedības. Pret valsti. Būs stingrākas prasības, kas attiec uz dzīvnieku labturību un aizsardzību. Pie jaunie noteikumi ietvers arī prasības attiecībā uz tiem pašiem ķēdes garumiem, uz dzīvnieku pastaigām, uz voljēru izmēriem. Zemkopības ministrijas ieskatā konkrētajā gadījumā Demenes pagastā vainu jāuzņemas pašam saimniekam, izskan pārmetumi arī pārtikas un veterinārijam dienestam. Ja saimniecība jau pirms tam ir nonākusi pārtikas veterinārā dienesta redzeslokā, tas nozīmē, ka pārtikas veterinārijam dienestam bija biežāk jāizbrauc uz turieni un jāpaskatās, kas notiek ar šiem dzīvniekiem. Tas ir pārtikas veterinārais dienests, jā, kaut kāda daļa neizdarības. PVD savu vainu noliedz, norādot, ka par dzīvnieku labturību atbildīgs ir pats saimnieks. Mēs nevaram būt visās vietās un zināt visas šīs dzīvnieku turēšanas vietas. Šādas dzīvnieku turēšanas vietas uzrauga tikai tādos gadījumos, ja tiek saņemts kaut kādas sūdzības vai iesniegums par iespējamiem dzīvnieku labturības vai turēšanas prasību pārkāpumiem. Zemkopības ministrija norāda arī uz pašvaldības un vietēju iedzīvotāju aktīvāku iesaisti un atbildību. Ja pašvaldība būtu zinājusi, varbūt es pieļauju iespēju, arī varbūt situācija tik tālu nenonāktu, ka tie dzīvnieki būtu jāizņem. Ir pašvaldības, kas ļoti rūpīgi seko līdzi un taisa pat reidus. Iepriekš Demenes pagastā nekādas sūdzības no kaimiņiem vai citām personām par dzīvnieku stāvokli netika saņemtas. Pašvaldības policijai nav tiesība doties reidos uz privātām saimniecībām. Pašvaldības kompetence ir novada teritorijā klaiņojošie dzīvnieki. Latvijā darbojas vairāki desmiti dzīvnieku patversmi, kurām jāņem vērā stingrāki noteikumi. Tikmēr Demenes pagastā tā bija nevis patversme, bet saimniecība. Konkrēto lietu pārtikas un veterinārais dienests skatīs 14. jūnijā. Ausma Sprukte-Kozule, Vitālijs Duda-Renoks, Latgales regionālā televīzija.